Labdien, klausītāji! Mans vārds ir Aiga Vackalna, un es priecājos ar tevi tikties pieturzīmēs. Paldies, ka klausies, atbalsti, dalies pārdomās un iesaki citiem. Priecāšos, ja tu dalīsies ar šo raidījumu, novērtēs raidījumu rakstu pieturzīmes Apple podcast lietotnē un atbalstīs kļūstot par patronu un atbalstītāju Patreon vai Baimie Coffee platformā. Cik konkrēti spējīgi ir latviešu valoda tehnoloģija ziņā? Kā mācās mašīnu tulkotājs un kā tas var palīdzēt tulkotājiem? Kuri digitālajai valodas risinājumi noder ikdienā gan tulkotājiem, gan arī visiem citiem? Šajā raidījumā tiekos ar izcilā tehnoloģija lokalizācijas un izstrādes uzņēmumu Latvijas eksporta čempiona Tildi valdes priekšsēdātāja Andreja Vasiļjeva. Jau ļoti sen vēlējos viņu uzrunāt un aicināt uz interviju, jo ar vienu sekoju līdzi Tildes sasniegumiem un paveiktajiem. Labdien, Andreja! Sveicēts! Neizskam priecājos par šo tikšanos. Un visiem, kurus interesē valodas tehnoloģijas, noteikti aicinu papildus šai sērijai noklausīties arī sarunu ar Kasparu Kāliņu no Tildes. To var atrast pieturzīmu arhīvā. Kas šobrīd jauns Tildē, pie kā strādājat? Jā, vispirms paldies par uzaicinājumu. Man arī prieks padalīties ar kādām domām un mūsu darbiem šai raidījumā. Jā, mēs strādājam pie latviešu valodas un citu valodu attīstības digitālā pasaulē, un tur ir vesela virkne ļoti interesantu iespēju un tehnoloģiju, kuras paver mākslīgā intelekta attīstību. Un tā mūsu uzdevums un mūsu misija ir tā kā savienot mākslīgo intelektu ar cilvēku intelektu, lai šī tehnoloģija vidē varētu brīvi pastāvēt plašu valodu daudzveidību. Nu, lai latviešu valoda un cits mazākas valodas nevis tos digitālā pasaulē pabērnu lomā, bet mēs varētu tikpat pilnvērtīgi izteikties un darboties savā dzimtajā valodā, kā mēs to darām ikdienā šeit pat Latvijā. Jā, es noteikti ļoti, ļoti interesējos par to, kas noteikti man sajūsmi un arī jūsu devīze, ka jūs latviskojat pasauli, man liekas, tas ir tik skaisti un vienā teikumā pateikts, un tā tiešām tā būtība. Kas notiek mašīnu tulkotāju jomā? Vai ir kādas, nezinu, jaunas balvas mašīnu tulkošanas olimpiskajās spēlēs, vai varbūt kādi jauni izrāvieni mašīnu tulkotāju attīstībā? Tā ir ļoti plaša tēma, jo šīs mašīnu tulkošanas tehnoloģijas attīstās ik brīdi. Un, nezinu, ja bišķīt iespēja var ieskicēt nelielu to vēsturisko perspektīvu. Noteikti. Jo jau 50. Gadu sākumā, tad, kad pirmie datori parādījās, kas bija krietnes istabas lielumā, bet krietni mazjaudīgāki, kā jebkuram mobilais tālrunis kabatā. Jau tad pirmajiem datoru radītājiem radās doma, ka dators taču varētu tulkot. Un tā doma neradās nejauši, jo tas bija augstā kara laiks, un tā viena no gandrīz vai kulminācija šim laikam, kur amerikāņi ļoti gribēja saprast informāciju, ko izlūk dienests iegūva no Krievijas, un tam vajadzēja tulkošanas iespējas. Un šos pirmos dators gribēja izmantot tulkošanai. Un toreiz likās, tas būtu ļoti vienkārši. Mēs datorā iebarosim vārtnīcu. Vārtnīca ir pieejams, dators zinās vārtnīcu, un tad ņems tekstu. Šai gadījumā pirmie eksperimenti tika taisīti. Amerikāņiem mēģinot tulkot krievu valodu, aizvietosim katru krievu vārdu ar attiecīgo vārdu vārdnīcā. Tur uzreiz parādījās problēmas, jo vārdi nav tādā formā, kā ir vārdnīcā. Tas bija atklājums, amerikāņiem tas nebija acīm redzami. Jā, un formas. Un izrādās, ka tas teksts šādi tulkojot pa vārdam, arī tad ir tos locījumus saprot, ir nesaprotams, nelasāms. Un valoda ir daudz sarežģītāka, nekā to varam iedomāties. Jā, un tur ir arī tāda anekdotiska tulkojuma saistībā ar vārdu daudznozīmību. Jā. Esot amerikāņu samulsinājis arī, kāpēc ir daudz runāts par ūdeni.
krievu tekstos, jā, dažos ārkārtējās sarunās. Un izrādās, ka tas nav vienkārši ūdens, tā ir vodka, jā. Nu jā, nu un tā tālāk, kurios gadījumi. Nu lūk, un tad nopietni pievērsās jau zinātnieki šai tūkošanas, mašīnu tūkošanas problemātikai, saprotot, ka tā ir daudz komplicētāk. Un un saprotot, ka tur ir jāveido īpaša programmas, īpaša sistēma, kas spēj saprast valodas likumsakarības. Nu, un tad milzīgas komandas ar inženieriem un valodniekiem un programmētājiem rakstīja programmas kodu, cenšoties valodu aprakstīt ar likumiem. Un tā likumos balstītā. Likumos balstītā pieeja, vadošā pieeja 70. gados. Tad ārkārtīgi darbietilpīgs process. Simtiem tūkstošu kodu rindiņu, tūkstošiem likumu, un beigās izrādījās, ka šādā veidā nu, var tulkot tikai ļoti vienkāršs teksts, kas labi padodas likuma aprakstam. Nu, piemēram, laika ziņas. Ja? Kanādā arī tas plaši tika izmantots Kanādā angļu franču valoda, ja? Un laika ziņās tur standarta teksts, to varēja labi šādi iztulkot. Bet, ja mēs paņemam, teiksim, avīžu rakstus, šī valoda ir daudz bagātāka, un tam šī pieeja pilnīgi nederēja. Un tad iestājās tāds mašīnu tulkošanas ledus laikmets, jo arī amerikāņu valdība, kur finansēja lielus pētījumus šajā jomā, nu arī cits valdības, Francijas valdība to darīja, bet amerikāņi īpaši, mēs tik daudz ieguldam. Nu, kad beidzot būs tas labais rezultāts, ko mēs varēsim izmantot, pirmkārt jau izlūkdienestu darbā, bet arī citur. Un tad sasauc komisiju. Komisijai bija jānovērtē, kāda ir situācija, un komisija teica, tur pārskatāmā nākotnē mašīnu tulkošana nekādu labu rezultātu nedos. Un tas nostupēja finansējumu, nostupēja interesi par mašīnu tulkošanu un uz ilgu laiku. Un tāds liels izrāviens šajā jomā notika tikai 80. Gadu beigās, 90. Gadu sākumā, kad jauni zinātnieki atrada vai sāka eksperimentēt ar pilnīgi jaunām metodēm, saprotot, ka valoda ir tik bagāta, un par laimi tā ir tik bagāta, ka ar likumiem visu neaprakstīs. Un šī bija tā saucamā statistiskā mašīna tulkošana. Un tā ideja, es varbūt pa daudz jau runāju. Nē, viņšīgi stāstēju, šis būs fantastisks materiāls studentiem, runājot par mašīnu tulkošanas vēsturi. Ideja īstenībā viņa aizguva no balss apstrādes tehnoloģijām. Un balss apstrādē jau toreiz parādījās sistēmas, lai balsi runāto valodu pārrāžtu tekstā. Balss atpazīšanas sistēmas pirmās. Un tās tika veidotas mācot datoram, kādi balss akustiskie fragmenti var atbilst kādām teksta vienībām. Ja, un, nu, tur atkal ir vesels stāsts, kā tās tehnoloģijas veido, bet tā pamata ideja, ka dators pats mācās no piemēriem. Arī statistiskajā vai šajā balss atpazīšanā? Balss atpazīšanā. Arī tur jau bija mašīna mācīšanās. Jā, un statistiskajā mašīna tulkošanā šie pētnieki, domāju, varbūt mēs varam pamēģināt līdzīgas metodas tulkošanā, jo pārveidot balsi par tekstu, arī ir zināmā mērā tāds pārveids vai tulkošanas uzdevums. Jā, un varētu arī ar dažādām valodām šo pieeju izmēģināt. Un viņi sāka eksperimentēt ar šīm metodēm, un tie rezultāti bija pārsteidzoši labi, jo tur vairs nevajag šo milzīgo armiju ar valodniekiem un pētniekiem, un mēģinājums visu iekļaut likumos, bet vajag ļoti daudz tekstu. Tādā to korpusu. Jā. Un tas bija milz izrāviens tulkošanas kvalitātē, jo beidzot mašīnu tulkošanas rezultāts kļuva izmantojams praktiskos lietojumos. Nepilnīgs, kļūdains, bet jau noderīgs plašā pielietojumā. Taču šai pieejai, šo pieeju ierobežoja tā laika datoru jaudas,
un tehnoloģija iespējas, un šī statistiskā pieeja balstās frāzēs. Viņa tā kā strādā ar teikumu fragmentiem, 3 līdz 5 vārdu frāžu ietvaros. Un tad, lai veidotu tiek tulkotas frāzes, un tad, lai veidotu teikumu, tiek atrasts labākā kombinācija no iespējamiem frāžu tulkojuma variantiem. Kurš nodarbojas ar tulkojumu, saprot, jā, nu, pareizi iztulkot frāzi, dažreiz no frāzes vien ir iespējams, bet bieži vien ir vajadzīgs plašāks teikuma konteksts. Un to, lai nodrošinātu, bija jāsagaida nākamā, jaunākā tehnoloģija revolūcija, dziļā mašīna mācīšanās, kas balstās neironu tīklos. Es kādu, tas man līdzīgi cilvēku smadzeņu darbībai. Jā, nu tiek uzskatīts, ka smadzenes strādā līdzīgi, un tāpēc tas sauc par neironu tīkliem, un tāds labs, veiksmīgs nosaukums aizrauj cilvēku iztēli, bet jā, ideja ir tur kaut kur līdzīga, pie tā mēs vēl varam pieskarties, bet neironu tīkli jau spēj strādāt teikumu ietvaros un izanalizēt visu teikumu un iemācīties no milzīga piemēra apjoma to veidu, kā dažādi vārdi var kombinēties tulkojumos un dažādās nozīmēs un dažādos kontekstos, tātad izmantot teikuma kontekstu. Un, nu jā, un tā, šis izrāviens notika pavisam nesen, nosacīti laika kartē 2015. Gadā pētnieki pirmās šādas metodas attīstīja. Un tās ļoti turpina attīstīties vēl joprojām. Un gan dziļākus un gudrākus neironu tīklus veidojot, gan arī cenšoties paplašināt to kontekstu. No teikuma līmeņa jau uz rindkopas un uz teksta līmeni. Un tas ir tas, pie kā arī mēs strādājam, lai vēl gudrākus padarītu šos neironu tīklus un dziļo mašīnu mācīšanos. Nu jā. Kā tieši mašīna mācās? Kā tieši? Tur ir... jā. Tas interesantākais šeit ir šī neironu mašīnu tulkošanas sistēmās, ka to nevaram labi pateikt. Jo likumbazētā pieejā bija skaidrs. Ir tūkstošiem likumu, nu un tad mašīna izpilda, analizē tekstu pēc šiem likumiem, veids darbības. Neironu sistēmās tas ir komplekss modelis, kurš sastāv ļoti apjomīgs modelis, kurš nosacīti var iztēloties, ir tā kā mūsu smadzenes ir tur, laikam daži triljoni neironu, ja? Nu šī modelī arī ir vairāk miljārdu vienību, atsevišķu vienību, un tad, kad šis modelis tiek apmācīts ar tekstiem, viņš tā kā līdzīgi kā cilvēks, kā bērns apgūst valodu mācoties no tā, ka viņš dzird valodu, arī neironu sistēmas cenšas tā kā uzminēt no teksta, vai pieskaņot šo modeli tiem tekstiem, ko viņi saņem. Sākumā tas modelis ir tāds, kurš neko nevar iztulkot, tad viņam iedod vienu rindiņu, viņš saprot, aha, ja ir šāds teikums, viņš jātulko šādā veidā, tad iedod citu rindiņu, kur ir līdzīgi vārdi, bet jau citi vārdi un jau savādāks tulkojums, viņš neģās, aha, man tas modelis bišķīt ir jāpieskaņo, pamainās parametri, pamainās koeficienti šī te modelī, noteiktiem šiem vienumiem, un tā šis modelis mācās no 10 miljonu teikumu. Un šīs daudzās modeļa vienības, katru šo teikumu apskatot, bišķītiņ pieskaņo, pamaina savus parametrus. Un tā veidojās šis kompleksais modelis, bet tieši kādi tur ir tie parametri un kāpēc šādi, to nevar, to nosaka milzīgs datu apjoms un tā milzīga komplektstāte.
Un tas ir visās mākslīgā intelekta sistēmās. Arī Instagram algoritmā, kur neviens nezina, kā tas darbojas algoritms. Mašīna pati pa sevi jau tur. Tad, kad es tulkoju, izmantojot Katrīku, kurā ir iestrādāts, piemēram, Tilds mašīna tulks vai kāds cits mašīna tulks, man vienmēr rodas jautājums, vai mašīna tulks mācās arī no tā, kādas izmaiņas es veicu tajā tulkojumā, vai tā ir? Jā. Parastas sistēmas to nedara. Nu, piemēram, jūs izmantojat Google mašīnu tulku, kāds viņš ir uztaisīts, tā arī viņš strādā. Bet, tā, protams, tulkotājiem ir pilnīgi saprotama vēlme. Nu, ja es vienreiz vai piecas reizes palaboju kādu kļūdu, nu, kāpēc tā mašīna nevarētu iemācīties no tā. Un mūsu pētnieki ir izstrādājuši šādu tehnoloģiju, kas ļauj dinamiski uzlabot šos modeļus, ka viņi nevis ir statiski, vienreiz mēs viņus apmācam, iedodam, bet ka viņi spēj mācīties no katra šī labojuma, ko tulks veic, jā, nu, un tādās kā, sistēmās kā Trados, piemēram, jā, mēs esam izveidojuši šo integrāciju, jā, tātad, un īpaši labi tas strādā tulkotāju komandās, un tad tie labojumi, ko veic jūsu kolēģi, palīdz sistēmai kļūt gudrākam, jūs uzreiz iegūstat, nu, teiksim, labāku un kvalitatīvāku tulkojumu. Prinči, prieks to dzirdēt, ka tas kaut kādā veidā palīdz. Kādā no intervijām jūs arī minējāt, ka Latvija ir pirmā, kas savā valsts pārvaldes, konkrēti e-pārvaldes sistēmā ir iekļaus šīs valodas tehnoloģijas un mašīnu tulkošanu, un tāpat arī Tilds mašīnu tulkotājs sekmīgi tika izmantots vairākās Eiropas Savienības padomes prezidentūrās, gan Somija, gan Vācija, iespējams vēl kāds. Kā sokas valsts pārvaldē un arī prezidentūrā ar šo mašīnu tulku, vai kā mašīnu tulkam sokas ar tiem tekstiem drīzāk? Jā, man liekas, ka tas ir ļoti labs piemērs, kā Latvija var būt izcilības paraugs jaunos digitālos risinājumos. Nu, mūsu kaimiņi Igauņi ir ļoti sekmīgi virkni digitālu risinājumu ieviesuši un popularizē pasaulē, bet arī mums galīgi nav ko kautrēties, un Latvija arī ir virkni šādu risinājumu, un tulkošanas platforma, manuprāt, ir brīnišķīgs piemērs tam, ka nu, nevis katrā atsevišķā, teiksim tā, tradicionālais risinājums, nu, mēs piedāvājam valsts, piedāvā e-pārvaldes servises valsts valodā. Un tas ir obligātā prasība, un vienkārši arī tā noteikti ir jānodrošina. Taču ir cilvēki, kas valsts valoda klāt nepārvalda, ir cilvēki, kas brauc no ārzemēm, ir cilvēki, kas grib šeit uzsākt uzņēmējdarbību vai šeit izveidot ģimenes dzīvi. Un te pašā laikā ir arī latvieši, kas grib, teiksim, savu uzņēmēju darbību vai savus kultūras kontaktus veidot ārpus Latvijas, kur tik labi nezinu valodu. Un līdz ar to cilvēku tulkojums šeit dārgs un lēns, un valsts, protams, to nevar atļauties, bet mašīna var ļoti palīdzēt. Un Latvija pirmā, kur ir ieviesa e-pārvaldes infrastruktūrā ar kompleksa sistēma, kurā ir daudzi valsts servisi, nu, piemēram, mēs visi izmantojam vienoto Latviju LV identifikāciju, strādājot ar e-pārvaldes servisiem. Nu, šī infrastruktūrā arī ir iekļauta tulkošana. Jebkurš e-pārvaldes servis Latvijā var izmantot šo tulkošanu. Un, bet to var izmantot ne tikai šīs sistēmas, bet arī jebkurš iedzīvotājs to var izmantot. Un citas valstis šo piemēru ir novērtējušas. Ja, līdzīgu sistēmu mums pasūtīja Lietuvā, un kopā ar viņas universitāti esam izveidojuši lietuviešu valodai, Lietuvā šādu sistēmu. Tagad mēs veidojam kopā ar Tartu universitāti Igaunijā. Igauņi mācās no mums, ļoti interesējās par Latvijas panākumiem. Kādā jomā viņi mācās no mums? Jā, brauca un interesējās un pētīja specifikācijas un beidzot sadošojās. Un arī tagad taisam kopā Tartu universitāti Igauņu publisko e-pārvaldes mašīnu tulkošanas sistēmu. Un Eiropas komisija ļoti par to interesējusies.
kā šo labo iniciatīvu attīstīt jau Eiropas mērogā. Un mēs kopā ar sadarbības partneriem vairākās valstīs, ar Horvātiem, ar Maltu, Maltas valdības institūcijām, ar Islandi un ar Igauņiem kopā ar Eiropas komisijas atbalstu esam uzsākuši tādu projektu Nacionālā valodas tehnoloģija platforma, izveidot šādu universālu risinājumu, kur jebkura Eiropas valsts var kā, pieslēgt savus valodas modeļus un nodrošināt šādu valsts līmeņa risinājumu. Un atkal tas balstās uz pozitīvo Latvijas pieredzi. Tas arī izskaidro to eksporta balvu, tildai noteikti. Ikdienā lietojot mašīntulku, un es to lietoju diezgan daudz, neapšaubām novērtēju priekšrocības tādā ziņā, ka termini ļoti precīzi bieži vien tiek atveidoti, un kad standarta frāze. Bet kā ir ar daudznozīmību, kā ir ar dailiteratūru, reklāmas tekstiem, citiem radošiem tekstiem, kur ir svarīga šī daudznozīmība? Kādas prognozes ar mašīnu tulkošanu šajās jomās? Jā, varbūt sākšu no citas puses. Nu, vis daudznozīmīgākie vai subjektīva interpretācija ir pakrautie teksti, iespējams, ir dzejas teksti. Un man savulaik bija priekšstats, ka nu, dzeja jau ir tā, kur mašīnu tulks nekad netiks pielietots. Bet bija ļoti interesanti uzzināt par vienu pētījumu, pētnieku grupu, kur tieši nolēma, kāpēc ne dzeju pamēģināt. Bet tā bija Latvijas pētnieku grupa? Nē. Eiropas izcelsmes amerikāņi. Tur atkal interesants stāsts par šiem cilvēkiem, bišķiet viņi zina, jā. Bet viņi bez tā, ka centās iztulkot tekstu, viņi iekļāva arī tādu ritmu modeli, kur analizēja, kāds ir dzejas ritms, ritmiskā struktūra, un centās tādu līdzīgu ritmisko struktūru tulkojumā nodrošināt. Un interesantākais ir, ka tas rezultāts ir, protams, ja tu nezini oriģinālu valodu, izklausās visnotaļ interesanti vai lasām. Un, manuprāt, tas paradoks ir tāds, ka dzeja jau rezonē, mēs dzeju interpretējam, viņi rezonē ar mums, un pat tā dīvaini vārdu salikumi mums var izraisīt mūsu subjektīvās asociācijas un priekšstatus, un ja arī skan raiti un ritmiski šīs dzejas rindas, tad tā var likties kā nu, interesanta dzeja. Bet, protams, tas, ja mēs paskatāmies uz oriģinālu, tas nebūtu nav atzējojums, ko veic. Labs atzējojums jau veic dzejnieki, labākos atzējojums dzejnieki tieši paši veic. Nu, jā. Bet tā varbūt bija tāds dzejiskā atkāpe. Bet, ja mēs paskatāmies par to tulkotāju profesijas būtību, tad tas noteikti nav mehānisks darbs. Tas nav tas tāda veida darbs, kā analoģija varētu izmantot varbūt tos mākslinieks, kas strādāja audēju manufaktūrās 18. Gadsimta beigās un 19. Gadsimta sākumā, kad tur sākās mehanizācija, tad tur bija ludīta kustība, kas teica, kas lauza steles mehāniskās, jo tās atņems darbu strādniekiem. Šāda veida darbu mašīna tulks, šo mehānisko darbu mašīna tulks var ļoti labi veikt un aizvietot cilvēku, bet tulkotāja profesijas būtība ir saprast teksta jēgu un šo jēgu pārnest pēc iespējas tuvāk labskanīgā mērķu valodā un mašīna nesaprot teksta jēgu. Mašīna iemācās šīs tulkošanas sakarības no esošiem tekstiem, bet viņi nesaprot šo jēgu. Šo jēgu var saprast tikai cilvēks.
Jā, tā ir. Un tāpēc, ja mēs runājam par daiļliteratūru, jā, tad, protams, tādus, nu, man pat grūti. Man liekas, jā, būtu grūti atrast daiļliteratūras darbu, ko varētu saukt par īstu literatūru, kurā nebūtu izmantotas metaforas, epiteti, alegoriskas asociācijas un tā tālāk, kuras netulkos burtiski. Jā, mašīna var pārtulkot burtisku tekstu, bet nevar pārnest šo te daiļliteratūras valodu. Lai gan mani arī šatad mašīna arī pārsteidz, es izkopēju, es tūkoju ar mēdzu izkopēt kādus labus piemērus, kas man pārsteidz, un arī piemērus, kas mani uzjautrina. Zinu, ka kolēģi lielākoties krāja tos, kas uzjautrina, bet man interesē arī tie labie. Un šis ir piemērs no daiļliteratūras. Tas ir tūkojums no slovāku valodas, tāds slovāku latviešu. Pēters stāvēja savu biroju vidū kā nerādnes skolēnu skolas direktora priekšā. Nekas te nav labots, tu nekas nav pēcredzies. Tas ir tīrs mašīna tūkojums, perfekts patiesībā. Vai vēl viens, tas varbūt nav tik dzejisks, bet mani pārsteidz, cik precīzi bija formas, gramatiskās formas atveidotas un arī personu vārdi. Un teikums ir šāds, Jānis uzrakstīja vēstuli Gabrielam. Un fantastiski, arī nekas vispār nav jālabo. Kas jūs ir pārsteidzis? Mhm. Atcerieties kādu piemēru mašīnu tūkā, ka kā tas tomēr ir iespējams? Man mašīnu tūkošana pārsteidz katru brīdi. Ja. Jā, starp citu šie piemēri, jā, tie bija labi piemēri. Nekal runājot par daiļliteratūru, tas jau nenozīmē, ka mašīnu tūks nevar palīdzēt tūkotājiem. Tieši tā, tieši tā. Bet viņš nevar aizvirt to tūkotāju. Jā, lēmumu tāpat pieņem tūkotājus, protams, jā. Un, nu, daiļliteratūrā ļoti svarīgs ir šis radošais moments. Un daži piemēri var būt pārsteidzoši labi, īpaši tad, ja šis, nu, piemēram, mašīna ir apmācīta ar šī paša autora citiem darbiem, un tad šī leksika un izteiksmes formas, jā, mašīnai pazīstam, un autori tomēr ir cilvēku un mēdz līdzīgas izteiksmes formas atkārtoties, un tad, ja mašīna zinā, jā, to es jau pazīstu, un to es vēl par iztokot. Par tiem piemēriem, kas pārsteidz mani, mašīnai īpaši sarežģītas ir morfoloģiski bagātas valodas. Latviešu valoda ir sarežģīta. Latviešu valoda, jā. Somu un igauņu valodas arī ļoti sarežģītas mašīnai, jo viņas ir aglomentīvas valodas ar ļoti plašām iespējām veidot to leksisko daudzveidību, un tur nevar tā nofiksēt, cik vārdu būs valodā, un ar aglomantiem valodām ir īpaši grūti, un mans pēdējais pārsteigums, veiksim, bija arī, cik veiksmīgi mums izdevās izveidot igāju latviešu mašīnu tūku. Tas ir tāds, mums tāds īpašs izaicinājums. Tas ir arī publiski pieņemts, tas ir pieņemts, jā, igāju latviešu mašīnu tūks, un es arī tajā darba gaitā, nu, labs piemērs ir, mēs esam dzīvojam kaimiņos, bet vieši vien maz zinām, kas notiek mūsu kaimiņu valstīs. Un maz cilvēku zina valodas, gan igauņu, gan latviešu ambās pusēs. Jā, tā ir. Un bieži vien mēs labāk zinām, kas notiek Lielbritānijā vai Vācijā, nevis kas notiek Igaunijā. Bet ar mašīnu palīdzību, piemēram, sekot līdz Delfiju ziņām Igaunijā, ir ļoti vienkārši. Nu, tu vari labi redzēt, lasīt, kas tur notiek, un tur pat slikta mašīna tūka, tas ir, redz, zinām, stresu, jo tur daudz kļūdas redz, bet tas, cik labi šis mašīna tūks šo sarežģīto kombināciju tiek galā, ne perfekti, tur arī daudz nepilnību, un īpaši tur personu vārdiem, un vietu vārdiem, un uzņēmu nosaukumiem, tā tālāk, kā mēs strādājam, bet, nu, teiksim, ziņām var ļoti labi sekot līdzi. Jā, tas arī bija prieks, ka tu ir lietotāji novērtējuši, piemēram, Valkas pilsēta tagad ievies uz savā mājaslapā šo mašīnu tūku, lai veicinātu šo aizturisku ciešo sadarbību vēl dziļāku. Jā, man patīk arī tas, ko jūs vairākās intervijās esat teicis, ka tehnoloģijas un konkrēti mēs runājam par mašīnu tūku,
nav tāpēc, lai aizvietotu cilvēku ilgtermiņā, bet palīdzētu. Tāpat kā mums palīdz citas ierīces ikdienā, un tāpat kā mums automatizācija palīdz citā darbā. Un man atkal patīk teikt, ka automatizācija tulkošanā ir devusi brīnišķīgu iespēju tulkotājiem nedarīt tādas apnicīgas, monotonas, rutīnas lietas, netulkot visu laiku vienu un to pašu. Un to laiku var veltīt sarežģītākiem, radošākiem tekstiem vai mācībām, klausoties tā laikā kāds kurss. Tā kā, manuprāt, tā ir tāda sinerģija un angliski saka win-win situācija, ka dabas puses uzvar. Bet viņi jāsaprot, ka tulkotāja profesija mainās. Jā. Un tas ir līdzīgi, atkal paņemot klasisko veco piemēru ar audējiem, ja? Vēl joprojām ir brīnišķīgi daļamata meistari, kas auzuši stelēm un auzuši burvīgus paklājus, ja? un te var būt salīdzinājums ar daļliteratūras tulkotājiem. Mums ir tādas pusmehāniskās aušanas mašīnas arī, kur var radošāk cilvēks izpausties, un ir pilnīgi mehanizēta aušana. Lielākā daļa no ikdienas drēbēm, kas ir austām drēbēm, ir bez cilvēku roku pieskāriena austas, un visiem ir savu vietu. Un katrā šī posmā ir vajadzīgs citas prasmes. Un tulkotājiem. Un tas, es domāju, ir interesantākais šajā profesijā. Tā ir profesija, kurā ir jāapvieno labas valodas zināšanas kopā ar tehnoloģiju zināšanām. Un mūsdienās tas, es ar citu, ir labākās kombinācijas, kur eksaktās un humanitārās lietas var apvienoties. Un tulkotāja profesijā, mūsdienu tulkotāja profesijā, mācēt izmantot šos tehnoloģiju rīkus, labi zinot valodu, un trešais elements, ja tu ir arī, man liekas, vislabākās iespējas, ja tulkotājs var specializēties noteiktā jomā un arī būt šīs jomas eksperts. Un tad tā ir unikāla kombinācija, kas padara tulkotāju ļoti vajadzīgu, nepieciešamu un neaizvietojumu. Jā. Esot gan valodas speciālistam, tehnoloģiju pārzinātājiem un jomas ekspertam. Jā, taisnība. Ko jūs ieteiktu no Tildes produktiem, no Tildes izstrādātajām lietotnēm, tehnoloģijām? Kam vajadzētu būt tulkotāja ikdienas rīkam? Nē. Tulkotāji mēs, protams, iesakam izmantot labāko, kas ir pieejams. Un tas, ko mēs piedāvājam tieši tulkotājiem, izmantot mūsu mašīnu tulkošanas pakalpojumus. Tie, manuprāt, mēs esam centušies veidot tādus, kas ir tā kā jaudīgi, bet ļoti pieejami. Tam tos arī gribētos iestarpināt, ja drīkst, ka tos var izmantot gan publiski pieejamā tīmekļa vietnē, gan arī katrīkos, jeb datorizētās tulkošanas rīkos, memsorsā, tradusā, memoq tos var atrast. Jā, un tos arī var aizejot uz mūsu mājaslapu, uz mašīnu tulkošanas sadaļu, arī izvēlēties sev piemērotāko risinājumu, tur arī abonēšanas modeli, ja, kas tagad ir labs, tas nav jāuzņemās saistības, var bez maksas pamēģināt, un ja tas labi dara, tad uzsākt lietot. Un tas gan kā atsevišķas tulkošanas sistēmas, kas ir arī būtiski, ko mēs redzam daudzām iestādēm, nepietiek tikai, ka teksts ir iztulkots. Viņiem vajag arī tādā formā, ir PDF dokuments, tad to rezultātu arī gribas PDF formā. Mēs pie tā daudz strādājam un atbalstam visus vadošos formātus. Un tagad arī nesam pievienojām PDF formātu. Dokuments, ka var tulkot, integrācija mašīna katrīkos, ir ļoti būtiska. Tradus, Memsource, MemoQ un citas sistēmas ir tās, kur atbalsta. Un tie ir rīki. Tie tulkotāji, kuri mācēs un pratīs efektīvi izmantot labākos rīkus, arī ir tie, kas var nodrošināt savu to konkurētspēju mūsdienu darba tirgu un kāpēc neizmantot šīs iespējas. Jā, es pilnīgi pievienojos.
Mana ikdiena nav iedomājama bez Tildes biroja, bez pareizrakstības pārbaudītāja, kas, manuprāt, Tilde ir vienkārši fantastisks. Gan stils, gan interpunkcija, gan gramatikas drukas kļūdas. Fantastisks, lielākoties to izmantoju latviešu angļu valodai. Ļoti reti arī krivalodē, kad vajag, bet šīs divas valodas neiztiekas. Arī visu vienmēr iekupēju vārdā, lai varētu pārbaudīt. Tāpat arī noteikti letonika. Fantastiska platforma, gan maksas, gan bezmaksas iespējas ir ļoti plašas. Man tā ir sinonīma vārnīca, lai gan es zinu, ka var arī Tildes biroja vārnīcā izmantot sinonīmu vārnīcu, bet es tāpat ļoti bieži izskatos letonikā kaut kā tāds ieradums ir. Šādi tad raksta ziņas, arī īziņas ar šo speciālo īpašo Tildes tastatūru, kur var ierunāt ziņu un Tildu pārveidot. Kā ar jums ziņas, Igaunijas ziņas, ko vēl jūs ikdienā kādu informāciju vai kādu darbību sveicat izmantojot Tildes lietotnes vai iestrādnes? Nu, tos pašus pareizrakstības spīkus, jā, tā ir neatņem ikdienas sastāvdaļa. Jā, man arī nāks strādāt gan gatavojot dokumentus, gan prezentācijas latviešu un angļu valodās. Mēs visi esam aizņemti cilvēku un nav daudz laika pie tā piestrādāt. Un es arī katru reizi tas, kas man pašam prieku sagādā, teikšņi vajag, teiksim, kādu prezentāciju angļu auditorijai, un tu atrod šo prezentāciju, ka tev ir bijusi līdzīga latviski, vēlā vakara stundā tev ir nākamā rītā jāprezentē, un miegs nāk, un tā tālāk. Un iemet mūsu sistēmā to failiņu, un viņš jau iztulko tur dažu sekundžu laikā, un tu skaties, nu viss ir gandrīz perfekti, viņš kaut ko pielabo, un pēc 10 minūtēm var iet gulēt, prezentācija gatava, jā. Bet, ja tas viss būtu jātūk, bet es atceros tos laikus, kad tulkotājs nebija tik labs un kad bija tur jāsēž vairākas stundas pašām tulkojot, tā var novērtēt to tehnoloģiju priekšrocību. Jā, vai piemēram, tad, kad ir jāatšifrē kāds teksts, jāveic transkripcija, kas ir žurnālista darbā, bet ne tikai, kaut vai šā raidieraksta ierakstus mēs bieži vien veidojam ar subtitriem, ko publicējam YouTube. Un, protams, ka angļu valodas rīki, piemēram, kā Happy Scribe un citi, tādā ziņā funkcionalitātes ziņā ir šobrīd plašāks tas piedāvājums ir, bet arī Tildes runas atpazinējas brīnišķīgs palīgs. Un abos virzienos var pārbaudīt, kā tas darbojas, gan, kad pārvēršu balsi tekstā, gan, kad tekstu pārvēršu balsi, arī tas ir publiski pieejams rīks. Jā, tas mums var tāds sirds darbs attīstīt šīs balsi tehnoloģijas. Tā ir tā joma, kur mēs redzam to nākotnes potenciālu, jo tajās tehnoloģiju vidē, šīs tehnoloģijas jau nerodas vienā dienā. Tas ir gadiem ilgs darbs, lai izveidot labus risinājumus. Un tas, ko mēs arī vienmēr cenšamies, ir uzminēt, kas būs tās tendences un vajadzības pēc vairākiem gadiem, uz kuriem tā pasaule virzās un lietotāju vajadzības attīstās. Un tā viena lieta, ko mēs redzam, ir arvien vairāk šī te balss komunikācija, lai ne tikai tur ar tekstu varētu sazināties, bet cilvēki grib arī, lai dators palīdz, lai to telefonu vai citiem rīkņiem var izmantot balsi, un angļu valodā jau tagad ir vietni labi risinājumi, un mēs jau strādājam, lai šādas veidot latviešu valodai. Un tur mums ir jāsaskarās arī, no vienas puses ir labi, ka šie angliskie risinājumi cilvēki redz šīs iespējas, bet jāsaprot, kā piemēram valodas balss apstrādes risinājumos. Tas lielākais zinājspēks īstenībā ir nevis tāds normālais lietotāja tirgus, bet atkal izlūk dienestu vajadzības. Un tur ir miljārdiem investīcijas. Protams. Jā, joprojām. Īpaši digitālajā pasaulē, jā, tagad visas, šīs iespējas ir tik plašas šo dienas priecībā, un arī šie apdraudējumi ir tik nopietni, kad šīs tehnoloģijas tur tiek pilna apjomā izmantotas.
Protams, ka neviens nesēž un nezinu, kā kādreiz padomu laikos bija, kad bija klikšķis sarunā, jā, tad uzreiz ir jāpiesargājas, vai tu kaut ko atļāvies telefonu sarunā brīvāk pateikt un ir klikšķis apas, varbūt kāds pieslēdzies noklausot, bija tāda laika kādreiz. Man tagad neviens jau neklausās šādā veidā, nu, es nezinu, kā tas notiek tajos dienestos, bet tur izmanto tehnoloģijas un automātiskas triggeris, jā, tā tālāk. Nu, lūk, un tās ir, nu, jā, milzu investīcijas, pirmkārt, valodas tehnoloģijas, otrkārt, īstenībā arī šo te valstu, vai tajās valodās, no, kur, no kurās runā, nu, teroristiskie grupējumi. Un par laimi, latvieši nav teroristi, bet par nelaimi mūsu valoda ir maza, un tur mums šāda lielāku investīciju valodas attīstībā mēs no valdības institūcijām sagaidīt nevaram, bet mēs varam izmantot savu kreativitāti, radošo potenciālu, un mēs šajā valodas tehnoloģiju jomā ļoti daudz sadarbojamies ar pētniekiem visā pasaulē un izmantojam šos te Eiropas pētniecības sadarbības instrumentus. Mums ir tik brīnišķīgi sadarbības partneri universitātēs visā Eiropā, Vācijas mākslīgā intelekta centrs, Grieķijas valodu tehnoloģiju institūts, Sheffields un Līdzes universitāte, Kopenhāgens universitāte, Maltas universitāte un daudz citi, ja, nu, kas kur ir ļoti entuziastiski cilvēki un pētnieki, un kur pirmkārt mēs uzzinām vai redzam, kādas metodas tiek izmantotas citām valodām, un var saskatīt tās tendences tehnoloģiskās un izmantot labāko, kas ir pieejams, un pielikt tās īpašās tos komponentus, kas ir vajadzīgi, lai strādātu ar tām valodām, kuras mēs iekļaujam tehnoloģiju pasaulē. Šodien runāju ar valodas tehnoloģiju izstrādes un arī tehnoloģiju lokalizācijas uzņēmumu Tilde valdes priekšsēdētāja Andreja Vasiļeva. Mēs parunājām par mašīntūkošanas vēsturi un to, kā tā ir attīstījusies un mainījusies un cik kvalitatīvs mašīntūkošanas izstrādājumi risinājumi ir šobrīd. Runājām arī par to, kādas lietotnes un valodas tehnoloģijas var noderēt tulkotāju darbā un kāpēc tulkotājiem ir svarīgi ne tikai zināt valodu, bet arī prasti izmantot šīs valodu tehnoloģijas. Turpin klausīties arī tālāk. Tā. Šo raidījumu klausās vairāki mani kolēģi Ventspils augstskolā un domāju ne tikai Ventspils augstskolas docētāji, bet arī citu augstskolu mācību spēki. Un mums, protams, interesē jautājums, kuram jūs jau pieskārāties iepriekš atbildē, kā tad ir ar šīm valodu tehnoloģijām un zinātni. Ja, kurā mirklī tās saskaras, zinu, ka arī Tiltē strādā zinātnieki, strādā pētnieki. Kā tas notiek, kā notiek pētījumi šajā jomā? Jā, nu tur ir visciešākā saskara. Jā, nu, pats vārds datoru lingvistika ietver abu šīs jomas. Valoda, nu, mūsdienu valodas pētniecība pārsvarā ir balstīta uz, nu, tā kā arī citās jomās pierādījumos balstītā, ir uz datos balstītā pētniecība, un valoda ir ļoti daudzveidīga, valodas dati, gan rakstītās, gan runātās valodas dati ir tik plaši, ka viņus, nu, neviens pat labākais speciālists nevar apkopot un sāskatīt un saskatīt sakarības. Bet tehnoloģijas šeit ļoti var palīdzēt redzēt, jā, gan iemācot mašīnai, mākslīgajam intelektam valodu. Mēs runājām par tulkošanu, mēs runājām par balss pārveidu tekstā un teksta pārveidu balsī. Vēl viens virziens, kas ļoti aktīvi tiek pētīts, un kur turpmākajos gados, es domāju, būs būtisks tāds attīstības izrāviens, ir mēģinājums saprast teksta jēgu.
tas dabīgās valodas saprašanas tehnoloģijas. Jēga saprast ne tādā nozīmē, kā cilvēks to saprot, bet nu, tādā nozīmē, kādā nu, praktiskos pielietojumos to var izmantot. Un internetā tīmeklī ir tagad tik daudz informācijas pieejamas, ka problēma ir nevis vai ir šī informācija, bet kā viņu atrast, kā viņu izvilkt no tiem datiem. Jā, un, nu, Google meklētājs ir labs piemērs, kur mēs daudz ko varam atrast mājas lapā, bet nu, mēs atrodam lapu un lasu pats. Bet tās jaunās paaudzes sistēmas, pie kā ļoti aktīvi strādā pētnieki, ir spēt nu, tik labi analizēt šos tekstus, ka mākslīgais intelekts var atbildēt uz jautājumiem vai iedot tieši to informāciju, ko jums vajag. Un nu, tas prasa kaut jauna veida pieejas, un tas ir ļoti interesants virziens. Un tur ir atkal ir dažādi jomu speciālisti ap kopā strādā valodas pētnieki, kognitīvo zinātņu speciālisti, datorzinātnieki un tāds ļoti interesanti integrēti pētījumi jomiem. Kas ir mainījies kopš pirms apmēram 10 gadiem publicētā ziņojuma par digitālās, par latviešu valodu digitālajā pasaulē? Atceros, ka toreiz tās prognozes nebija ļoti optimistiskas latviešu valodai. Vai drīzāk tā laikā, es pakaļģēšu tā laikā, secinājumi nebija pārāk optimistiski. Tā ir. Jā, tas pētījums tika veikts 2011. gadā. Un mēs arī piedalījāmies tajā pētījumā, tur vairāk kā 200 pētnieki un pētniecības centri no visas Eiropas veica pēc kopējas metodoloģijas analīzi par to, cik labi nodrošināt ir valoda digitālajā pasaulē. Tur tika ietverts visas 24 Eiropas Savienības oficiālās valodas, plus vēl virkni citu valodu, kopā 30 valodas šajā pētījumā. Un tas rezultāts bija ļoti satraucošs, jo ne tikai latviešu valoda. Tas secinājums bija, ka tikai lielākās valodas var būt puslīdz mierīgas, bet vairums Eiropas valoda, vismaz 20 Eiropas valodas, ir apdraudētās pozīcijās digitālajā pasaulē. Un kas rada šo apdraudējumu ir tas, ka nu, tehnoloģija jomā viņas atpaliek no lielajām valodām. Un, nu, pirmkārt, angļu valoda, bet nu, globālajā pasaulē arī ķīniešu valoda, franču valoda, spāņu valoda, kurās ir lielie tirgi, lielās kopienas. Tur tiek investēti milzu līdzekļi, tur ļoti lielas korporācijas aktīvi attīsta risinājumus. Un Eiropā ir savu valodas daudzveidību, kas ir Eiropas bagātība, jā, bet tā kļūst par lielu problēmu, ka mūsu lielākā daļa valoda atpaliek šajā attīstībā. Nevis tas, ka viņas jau tiek attīstītas, bet tas attīstības temps nevar turēt līdz lielajām valodām. Jā, daudz mazāk līdzekļi tiek tam ieguldīts. Tieši tā, jā. Un 2011. gadā šī atšķirība jau pamata bāzes tehnoloģijās bija ļoti krasa. Nu, tas, cik plaši un kvalitatīvi bija pieejama mašīnu tulkošana, tajā laikā balsu tehnoloģijas latviešu valodē praktiski praksē izmantojama balsu tehnoloģija toreiz vispār nebija. Cik ir pieejama valodas dati pētniecībai. Un tas ir nesalīdzināma tas apjoms datu, ar ko var attīstīt sistēmas angļu valodai, jā, ir nesalīdzināma lielāks kā tas, kas ir latviešu vai teiksim, slovēņu valodai pieejams. Un, bet tas palīdzēja pievērst uzmanību šim jautājumam. Jo, nu, tā valodas jautājums jau nav tikai kultūras jautājums, tas ir arī ļoti būtisks Eiropā politisks un ekonomisks jautājums. Mēs gribam veidot vienotu Eiropas Savienību, kur ar tādu vienotu vērtību izpratne un vienotu ekonomiku. Jā, tad valoda nedrīkst būt barjeri. Protams, ka neviens
negribu ne tikai latviešu, nevien citu nāciju negribu atteikties no savas valodas un pāriet uz angļu valodu, piemēram. Tātad, kā saglabāt šo valodu daudzveidību, bet noņemt valodu barjeras. Un šis pētījums ļāva tam pievērst arī politiķu uzmanību un daudzās valstīs, un arī Latvijā. Tas palīdzēja attīstīt tehnoloģiju projektus. Un pašreiz latviešu valoda bāzu tehnoloģiju jomā ir ļoti labās, stabilās pozicijās. Mums ir gan balss risinājumi, gan tulkošanas risinājumi, gan tekstu analīzes risinājumi ir ļoti spēcīgi. Vienlaicīgi angļu valodas risinājumi, lielo valodas risinājumi attīstās arvien pieaugošu ātrumā. Un tagad mums ir jāskatās jau uz šiem te nākotnes risinājumiem. Jūs, nu, arī tagad telefonā, jā, kam, piemēram, Apple Siri tehnoloģija, kur jūs varat uzdot jautājumus, un Siri jums tur patīkamā balsī atbildēs angļu valodā vai krievu valodā, jā, bet ne latviešu valodā. Vēl ne latviešu valodā, es ceru. Jā, tas, tā, tas, ko mēs esam bieži, nu, dzirdējuši no lielajām korporācijām, ir, nu, viņiem ir pragmatiski ekonomikas apsvērumi. Jā, tur vienā šādā uzņēmumā, arī skaidri teica, jūs esat, piedomājiet, jūs esat ceturtās kategorijas valoda mūsu tamī sadalījumā, jā, līdz ar to jums ir bāze, minimālais atbalsts ir, bet lielākas investīcijas mums nav ekonomikas pamatoti, jo mums tur lielo valodu lietotāji grib arvien labākus risinājumus, un mēs investējam tur. Līdz ar to, jā, lielās kompānijas palīdz attīstīt mūsu valodu, bet viņas tā ir pievērš daudz mazāku uzmanību kā pamatot no savu lielo tirgu valodām. Līdz ar to mēs nevaram sēdēt rokas klēpī salikuši un cerēt, nezinu, kāds Google, Apple, tur Facebookā vai Microsoftā, nu, tur tagad attīstīs latviešu valodas risinājumus. Tā tas nenotiks. Mums pašiem ir jārūpējas par savu valodu. Un mums pašiem, es domāju, tas ir gan šeit Latvijā, gan tas ir tas, kas mums ir jādara un ir, nu, jā, visu laiku par to jārunā Eiropas līmenī. Jo varbūt es vēl atceros tos laikus, kad Latvija stājās, bija balsošana par iestāšanos Eiropas Savienībā, un skeptiķiem arguments bija, ka, nu, mēs tagad tas būs kā Krievijā, Padomju Savienībā, ja, kad tur dominēja krievu valoda, Eiropas Savienībā būs angļu valoda, tas iznīcinās mūsu valodu. Tieši otrādi. Tas dod pilnīgi jaunas iespējas latviešu valodas attīstībai. Kaut vai tas, ka visi likumdošanas akti, Eiropas likumdošanas akti tiek tulkoti latviski, tas ir milzīgs impulss valodas attīstībai, terminoloģijas jomā, datu pieejas jomā, bet arī tehnoloģija jomā ir šīs iespējas jāizmanto. Un to mēs varam darīt, jā, aktualizējot šos jautājumus un strādājot kopā citām valstīm, jo ekla, neviens Eiropā īpaši nerūpēsies pa latviešu valodu. Bet attīst, nu, parādot šo problēmu, cik šī problemātiska ir būtiska daudzām valodām Eiropā, ja panāk, ka tur tiek veidots kopējas programmas. Un ļoti iespaido tāds ļoti redzama personība valodas tehnoloģija pasaulē. Viens no Vācijas mākslīgā intelekta centra pamata dibinātājiem, ekspertiem, Hans Uškovēts savu laiku spilgti pateica, ka ir labi un svarīgi, ka Eiropa investē valodu tehnoloģiju attīstībā, bet paskatīsimies to perspektīvā. Eiropas investīcijas tur, toreiz tas bija tur 5 gadu periodā, Eiropas valodu tehnoloģijās ir samērojamas ar 100 km šosejas posmā, investīcijām 100 km šosejas posmā Rumānijā. Vai tā tas ir adekvāti, ja? Tā ir nozīmē, kāda ir valodām. Un
Daudz ir nācies ar lēmumu pieņēmējiem Eiropā runāt, un to ļoti var sajust. Liela daļa no viņiem dzimtā valoda ir franču vai vācu valoda, un viņi nesajūt. Viņi tā kā dzird šo problēmu, tā nav, viņi to nedzird savu sirdi. Un tā nerezonē viņiem emocionālā līmenī. Bet savukārt, kad mēs runājam ar lēmumu pieņēmējiem mazākās valstīs, ar politiķiem, ja, tad tur uzreiz ir pavisam cita atsaucība, jo tas valodas jautājums mazākās valstīs ir ļoti būtisks. Valoda ir mūsu identitātes sastāvdaļa, un tas uzreiz norezonē cilvēkos, un tur mums ir jāveido šie doma biedri. Mazai atkāpēm, un tas man bija šokējoša pieredze, bija iespēja ar vienu Amerikas šiem milžiem mega korporācijas vadītāju savu laiku nāc pret acu runāt. Tad es stāstīju par šīm valodu lietām, un es esmu kaut kā viņš kā klausās, bet laikam nesaproti, ja? Un tad viņš vienā brīdī pajautā, jā, nu jūs ar tām valodu lietām darat, nu jā, angļu valodas lietā, angļu valodu. Un man pēkšņi pielēc, kur ir problēma. Tāni amerikāņu izpratnē valoda un angļu valoda ir sinonīmi. Viņi dzīvo tik ļoti angliskā vidē, ka viņi vienkārši, ja īpaši to neizceļ un tev īpaši nepasaka, tad viņi nemaz nesaprot, kas ir to daudzvalodības problēma, jo tā nav, nu, tādā mega korporācijas vadības līmenī, tas nav viņa līmeņa jautājums, ja, viņi to neizjūt. Bet, nu, tad, kad tev ir iespēja, nezinu, 10-15 minūtes tur pastāstīt, zini, nu, pasaulē ir ļoti daudz citu valodu. Sap citu, jā, puse lielajās valodās, 15 lielajās valodās runā puse pasaules iedzīvotāji. Pārējās 6,5 tūkstoši valodās runā otra puse. Ja, nu, no tām 6,5 tūkstoši tādas ap 200 valodām ir ekonomiski nozīmīgas. Tostarp latviešu valoda. Ko, kas ir ļoti svarīgi. Vienmēr jāuzsver, kad mēs jautājam, vai latviešu valoda ir maza valoda. Jā, un šādi argumenti, tad, kad runā ar tādu korporācijas vadītāju, jā, kad, nu, padomājiet, vai jūs interesē tikai pusa planētas, jūs 15 valodām, kas ir vēl baigi daudz viņiem, jā, bet ir taču vēl tā otra pusa planētas, kas ir jāaptver. Nu, tad sāk kaut kas pielikt, jā. Jāatrod tā pareizā valoda, tie pareizie vārdi, lai uzrunātu. Noslēgumā man gribētos vēl nelielu atkāpu un atgriezties pirmsākumos. Kā jūs, eksaktais prāts, nonācāt pie valodu jautājumiem, kā vispār radās Tilda? Tas ir romantisks stāsts. Noslēgumam perfekti romantisks stāsts, mums ļoti labi nodrēs. Mēs paši bijām jauni, un Latvija tikko atguva neatkarību. Tas bija tas posms. Mācījos Latvijas universitātē lietišķo matemātiku, toreiz vēl nebija datorzinātas, toreiz nebija personālie datori, un piestrādāju, vajadzēja kaut kā iztiku pelnīt pa nakts mājiņu operātoru pie lielajiem skaitļotājiem, kas aizņēma veselas istabas. Tas bija pašas 80. Gadu beigas, 90. Gadu sākums, un, nu, jā, un tautas fronte darbojās, un nu, kaut kā man arī jāpalīdz, pieteicos par brīvprātīgo, pasīju, ko tu var darīt, nu, es tur ar datoriem kaut ko, nu, un tad man pieaicināja palīdzēt laikrakstam Atmoda, tādu uzskaiti veikt un izplatīšanas sistēmu, tas bija vispār vēl interesants stāsts. Tautas fronte, laikraksts Atmoda, mēs tas entuziasms, un mēs sākām parādījām, kā ar šo datoru uzskaiti, pa klusu izmantojot universitātes skaitļotājus.
Bet atceros, kā vienreiz viens čekis tur iebrāzās, bet viņš tur neko nesaprata. Arī aizgāja, neko neatrada, ja viņš jau tur iekšā neko netika. Nē, viņš pats nesaprata, kas bet, nu, nobijušies, mēs bijām dikti, jā. Nu jā. Un tad Latvija atguva neatkarību un veidojās nu, pirmais neatkarīgais laikraksts, laikraksts diena. Un mūsu daļa apmūnas komandas aizgāja veidot laikrakstu dienu, mūs arī uzaicināja, man ir studiju biedru un draugu Uldi Dzeni, veidot dienas datorsistēmu. Un tas atkal bija šī iespēja šos jaunos personālos datorus, kas bija milzīgs jaunums tenī laikā. Un pārliecināt, ka diena taču ir jāveido uz tādu tehnoloģijām, lai tur nevar izmantot veco pieejumu, preses nams arī tur nebija pieejams. Un tā mums bija jāizveido datoru sistēmu dienai, laikraksta darbam, lai par žurnālisti strādāt, lai var salikt avīzi, samaketēt. Toreiz tas bija pilnīgs jaunums. Atmoda bija pirmā, kas to sāka, un laikraksta diena jau attīstīja pilnu mērogu šo sistēmu. Un tad mēs saskārāmies ar problēmu. Nu, šajos datoros nebija vajadzīgo latviešu burtu. Garumzīmi jau mīksinājumzīmi. Tas bija kaut kā jārisina. Kas tagad šķiet tik pašsaprotami. Jā, un tad mākslinieks Gustavs Andrejs Grīnbergs veidoja šos fontus, zīmēja latviešu garumzīmes un mīkstinājuma zīmes, un mēs viņus tehnoloģijās ieviesām un veidojām tos veidu, kā rakstīt burtus. Un tad bija jānodrošina, lai šīs tehnoloģijas ir sadarīgas, un izrādījās, ka no starptautiskajos standartos latviešu valodas nebija. Un tad mēs arī iesaistījāmies starptautiskās standartizācijas procesās, ISO standartos, lai ieviestu latviešu valodu. Bija interesants brauciens uz Stokholmu, lai pārliecinātu standartizācijas organizācijas sēdē, kā arī latviešu burtu jāiekodē. Un mēs taču laikrakstā nopublicējām dienā, to teidojām datoru lapusi tildi. Mēs vārds tildi pirmo reizi parādījās laikraksta diena lapusē. Mēs domājam, ka jāpopularizē, jā, datoru jautājumu plašā sabiedrībā un jāveicina arī šie te, lai izmantošu visu šos standartus. Citādi, ja katrs savādākā veidā latviešu burtus kodēs, tad mēs atkal nevarēsim apmainīties ar informāciju. Un ar Uldi Dzeni reiz sēdējām, domājām, nu, jā, kā mēs nosauksim šo lapusīti. Mēs bijām uztaisījuši programmu, lai latviešu burts var vadīt, nospiežot taustiņu ar vilnītu uz datoru, tildes taustiņu. Jā, šis taustiņš ir kā tilds uz latviešu valodu, nu, nosauksim lapusīti par tildi. Un tā šis nosaukums aizgāja, un tad mēs strādājām dienā, un pie dienas nāca citi izdevumi, kas pēc sāka veidoties, un viņi arī gribēja līdzīgus risinājumus. Un mums un dienas vadība sacīja, nu jā, puši, nu jums tā kā ir skatāties, jā, nu tā nav dienai tipiska nodarbība apkalpot citus uzņēmumus, un varbūt jums ir pienācis laiks tagad nopietni pie tā ķerties. Un dienai tā sistēma bija izveidota, un citiem arī ir tāda vajadzība. Un mēs tur, tas nebija tā kā viegls lēmums, mēs pavisam jauni un zaļi un tā, un taisam veidot savu uzņēmumu, bet tā interese un vajadzība bija, un sasparojāmies, un tā radās tildi. Mēs sākām, tātad, mums ar bāzes vajadzību nodrošināt latviešu burtus. Un tad redzējām, angļu valodā taču ir arī šī pareizrakstības pārbaude. Tā būtu ļoti laba iespēja latviešu valodē. Tādu arī vajag uztaisīt. Un tad izveidojām pirmo risinājumu, tad man vēl klases biedrs un studiju biedrs Raimonds Rudmanis savu universitātes darba bāzi iekļaut arī risinājumā, lai varētu latviešu valodē būt pareizrakstība. Un tad mēs gājām pie pirmā
Mēs domājam, viens izdevniecības, nu, tas būs, nu, visi būs sajūsmā ar mūsu risinājumu. Tas bija liela vilšanās, mēs rādām, kā datoras var labo pareizrakstību, un mums saka, jā, tas kaut kā tas viss ir interesanti, bet mēs mākam datoru izmantot. Mēs vairs nelietojam rakstāmašīnas, mēs rakstām ar datoru. Mēs esam, jā, un mums ir korektors priekš kļūdām, un paldies par jūsu sistēmu uzredzēšanos. Tas bija tāds šoks, es atceros. Jā, tā. Pirmā pieredze, pirmie plumi tika uzdāzīti, jā. Es tāpat ir pēram piedāvāt kādam veļmašīnu, vai ne? Nē, es taču mazgāju ar rokām, es māku mazgāt veļu, vai ne? Paldies, šis bija brīnišķīgs stāsts mums noslēgumā. Šodien runāju ar Andreju Vasiļevu. Andreja, liels paldies par šo sarunu un stāstu un ieteikumiem noteikti būs par ko padomāt visiem mūsu klausītājiem. Liels paldies! Raidījuma piezīmēs atradīs īsu pārskatu par šodienas sarunu, kā arī noderīgu informāciju un saites. Papildu informāciju par pieturzīmēm, valodas webināriem, nākamajiem raidījumiem un visu citu informāciju meklē mūsu Instagram vai Facebook lapā pieturzīmes. Iesaisties arī satura veidošanā un piesakies par viesi. Raksti mums vēstules. Mīļš paldies mūsu regulāriem patroniem un uz tikšanos nākamajās pieturzīmēs.